Šie visi ir Krievijas karavīri, kas nonākuši Ukrainas gūstā. Stingri kontrolēta ikdiena, maltītes un darbi. Viņiem ir pieejams mierinājums, kāda nav ukraiņiem, kas atrodas Krievijas gūstā. Zvans Mājup. Neapšaubām, iespēja sarunāties ar saviem mīļajiem ir daudz vērta. Es jau esmu cietumā gandrīz gadu, es zaudēju prātu. Ukrainas puse telefona zvanus izveidoja 2022. Gadā. Mēs gaidījām, ka Krievijas puse darīs to pašu attiecībā uz ukraiņiem. Tas darbojas tā, ka mums ir īpašs aprīkojums, ko mums nodrošina sarkanais krusts. Tagad saniknotas ukraiņu ģimenes pieprasa izbeigt šādas telefona sarunas. Viņu tuviniekiem nav iespējas piezvanīt mājup, arī nosūtīt vēstules ļauts pavisam reti. Trīs nedēļu laikā sagūstīto Ukrainas aizstāvju ģimenes savāc vairāk nekā 25 tūkstošus parakstu petīcijai, lai panāktu, ka gūstā nonākušie Krievijas karavīri šādus zvanus vairs nevar veikt. Valdība aprīļa beigās prasību noraidīja. Vispār tā ir tāda elle zemes virsū, neko nezinu par adiem. Un tie karavīri, kuri sagūstīti, viņi atgriežas un runā par spīdzināšanu, ko pret viņiem izmanto. Mēs redzam, cik nožēlojamā stāvoklī viņi atgriežas. Viņiem attīstās hroniskas slimības, viņiem ir nesadzījušas brūces. Ģimenes parasti uzzina tuvinieku likteni tikai tad, kad to pastāsta apmaiņā atbrīvotie. Pēdējā šāda gūstekņu apmaiņa notika šā gada februāra sākumā. Anastasija ziņas par tēvu nav saņēmusi kopš 2022. Gada decembra. Bet pēdējā saruna vēl sanāk, kad viņas tēvs un citi Ukrainas karavīri aizstāvēja Mariupoli, ostas pilsētu, kuru tagad okupē Krievija. Pēc tam, kad apmaiņā atgriezās cits karavīrs, viņa uzzināja, ka tēva veselība pasliktinās. Ja duži bojuši zabūti jūgu golas. Es ļoti baidos aizmirst viņa balsi un ir ļoti grūti nezināt un vēl grūtāk ir nesarunāties ar savu tēvu vai citiem gūstekņiem. Mēs dzīvojam pastāvīgās apmaiņas gaidās. Kad mūsu puiši tiek apmainīti, mēs varam vismaz kaut ko uzzināt. Neziņa daudz uz dzēna izmisumā. Ģimenes bažījies, ka bez iespējas sazināties sagūstītie tuvinieki zaudēs cerību. Citi nezina, kur viņu mīļie atrodas un vai ir dzīvi. Turklāt tie, kuri atbrīvoti, stāsta par briesmīgiem dzīves apstākļiem, medicīnas aprūpes liekšanu, sliktu izturēšanos un pat spīdzināšanu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.